Re! Viss ēters ir te! Attīstoties tehnoloģijām un to sniegtajām iespējām, mainās arī bezpilota gaisa kuģu jeb dronu izmantošana. Lai uzlabotu Eiropas gaisa satiksmes organizēšanu, šodien tika demonstrētas un izmēģinātas dažādas reālas situācijas, tūskait dronu miedarbība ar pasažieru vai kravas lidmašīnām. Temats turpina Kārlis Miksons. Vai bezpilota gaisa kuģi un civilā aviācija var atrasties vienā gaisa telpā un neradīt drošības apdraudējumu? Atbilde ir jā, un nākotnē tā būs vispār pieņemta prakse. Un to šodien redzējām arī praktiski. Starptautiskajā lidostā Rīga vienkopus sekmīgi darbojās gan drons, gan pilotējama lidmašīna. Tiesa paraugdemonstrējuma norisē nedaudz patraucēja vēju. Lai spētu izveidot drošas gaisa telpas konceptu, kur kopā atrodas dažādi gaisa telpas lietotāji, izstrādāta dronu pārvaldības un uzraudzības sistēma, kurā vērā ņemtas arī civilās aviācijas vadlīnijas. Un šodien tas, ko mēs redzam, ir projekts, kur sadarbojās vairākas valstis, gan Igaunija, gan Polija, gan Somija un arī Latvija, lai demonstrētu to, kā tehnoloģijas var palīdzēt šo drošo vidi izveidot. Un šai drošai videi ir ļoti nozīmīgi tas, lai visi dalībnieki, kas piedalās lidojumā, teiksim, pats bezpilota gaisa kuģa pilots, aviācijas pilots un gaisa satiksmes kontrolieris, lai viņi viens otru redzētu, lai viņi spētu viens ar otru komunicēt un koordinēt savus lidojumus. Latvijas gaisa satiksme arī norāda, ka pēc pirmajiem testa lidojumiem ir manāmas pozitīvas iezīmes, piemēram, dažādas platformas spēja redzēt vienu otru un arī informācijas aprite notiek visu iesaistīto pušu starpā. Dienas laikā tika veikti kopumā 5 paraugdemonstrējumi ne tikai lidostas teritorijā, bet arī Rīgas brīvostā un īpaši ātrās reaģēšanas bezpilota gaisa kuģa sistēmas operācijas lidojums lidostas tuvumā, ko veica valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta glābēji. Viņi dronus ikdienā izmanto glābšanas darbu veikšanai. Viens no sistēmas izstrādātājiem ir arī uzņēmums Latvijas mobilais telefons. Dronu risinājumos mēs saredzam to, ka tieši mobilais tīkls ļaus iespēju droniem lidot ārpus tiešās redzamības, kas ir ļoti būtiski, lai drons varētu izmantot komerciāliem mērķiem. Drona pilotam blakus stāv Latvijas gaisa satiksmes koordinators, kurš tātad komunicē ar gaisa vadības dispečeri. Nākotnē mēs to parādām, ka varētu darīt ar dažādu risinājumu palīdzību. Un dažādi tehnoloģiskie risinājumi sevī ietver piemēram automātisku lidojumu pieprasījumu no drona pilota puses un apstiprināšanu no Latvijas gaisa satiksmes dispečera torņa. Turpinot tehnoloģisko attīstību, tas radīs priekšnoteikumus dronu izmantošanai visdažādāko mērķu realizācijā. Kārlis Miksons, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.